kas mainīsies Latvijas bankas darbā pēc eiro ieviešanas. Latvijas banka ir Latvijas Republikas centrālā banka, kas īsteno monetāro politiku, laiž apgrozībā nacionālo valūtu, uztur starpbanku maksājumu sistēmu, pārvalda ārvalstu valūtas rezerves, apkopa finanšu statistiku un uzrauga valūtas maiņas punktu darbu. Pēc eiro ieviešanas Latvijas banka kļūs par eiro sistēmas sastāvdaļu. Eiro sistēmā kopējos monetārās politikas lēmumus, piemēram par procentu likmēm, pieņem Eiropas centrālās bankas padome. Tajā pārstāvētas visas eirozonas valstu centrālās bankas. Pēc eiro ieviešanas Latvijas bankas funkcijas nemainīsies. Monetārās politikas uzraudzībā lielāka loma būs eiro sistēmai, bet Latvijā apgrozībā tiks laisti eiro.